Šis ir pieci. Pieci brauc, Kaspars Mauriņš, Rīsnīgi Kamarovski un Līva Alks mums stāsta ziņas, un trešdienās Kristīnas uzdevums ir kādu noportretēt mūsu raidlaikā, un parasti tas bija no 6 līdz 7 laika posmā, tagad tas būs turpmāk. Nezodz man laiku līdz ar savu pieteikumu garo. Kristīna, lūdzu vārds tev. Renāra, labvakar, man prieks redzēt tevi portretā. Labvakar, Kristīna. Neaizmirst, ka šis nav labirints. Man jau ir bail, ka tu ievilks esmu otrā pusē. Netierasti un neordināri, bet tiešām es esmu otrā pusē. Bet tu pirmo reizi esi tādā kā intervējamā lomā šodien, ne? Dzīvē vai vispār? Nē, nu, 5LV. 5LV, jā, tieši tā. Nu, redz, man ir tas gods, ja? Jā. Atskaņo, lūdzu, atskaņojamo. Esiet sveicināti šajā augstajā salā. Ne jau tādā salā kā Lielbritānija, bet šajā augstajā salā, nu tie, kas nesaprat. Iepazīsimies. Guntis Vēciņš, dzīves skola. Rīgas teiksim skola. Es atunies vēlreiz. Egils, Rīgas nu, redz, teiksim es, skola. Es palūdzu Kasparam atskaņot šo video, jo šis bija pirmais video, kurā es tevi kaut kad jau diezgan pasena atpakaļ redzēju un iepazinos ar tevi kā Gunti Vefiņu. Un izrādās, ka aiz Vefiņa Jefiņa ir vesels Renārs Zeltiņš. Jā. Kas tas bija par laiku, kad bija Vefiņādā iekāps? Jā, tas bija, es pat nezinu, cik gadus atpakaļ, bet saistīts ar VF Rīgas skolu Superlīgu, kas ir kā atzars no basketbola kluba VF Rīga, tāds kā kaus skolā, un tad es tieši sāku savu daļradi, teiksim tā, savu televīzijas karjeru internetā gan, un es atceros pat brīdi, kad man kaut kas bija jāizdomā, kaut kas interesants, jo tas bija otrais gads VF Rīgas skolu Superlīgā, un es atceros, ka līdz 4 naktī es negulēju un domāju, ko tad es varētu izdarīt tādiem skolēniem. Man radās ideja izveidot... Lai tā kā popularizētu šo pašu līgu kā tādiem? Jā, lai pirmkārt popularizētu, lai viņiem būtu interesanti man pašam. Un es izveidoju šo alter ego. Mm-hmm. Es domāju, ka tas būs vīrietis labākajos gados, viņam ir 77 un nemainās, viņš paliek visu laiku vienā vecumā, Guntis, un tad pieliku klāt, protams, Vefiņš. Mm-hmm. Es domāju, ka tam varētu būt uss, viņam varētu būt disfunkcija. Leksikā, esiet vien tādu šļupstātu, un es varētu vienkārši intervēt jauniešus ar dažādiem erudīcijas jautājumiem. Un tā tas aizgāja. Jā, bet ar laiku tas pārvērtās arī tavos neparedzamojos jautājumos, vai ne? Vai tu zini, tas bija pirms tam? Tas bija pirms tam. Jautājumi bija pirms tam, jā, un tad aizgāja jau šeit alter ego, kur man bijuši vairāki, bet neloģiskie jautājumi bija tāds pirmais tāds mans atspēriens un tramplīns. Ar kuru tad izdzirdēja, kas tas pa puisi, kurš tur uzdod tos stulbos jautājumus. Jā, varbūt sāksim vispār tad no tā gala, no kurienes tu īsti esi un kā tu vispār uzsāki savu karjeru un kā tu esi nonācis līdz tam, kur tu šobrīd atrodies? Te laikam jāsāk par divām karjerām runāt. Nu jā, jā, nu es jā. Esmu, pats esmu no Latvijas galvaspilsētas un tā ir man ļoti tuvu, es nodzīvojos līdz 10. Klasei. Mācījos Rīgas centra humanitārā vidusskolā ar angļu novirzienu. You know what Speak I mean, English, just chillin. Okay. Un jā, un tad es sapratu ar mammas palīdzību, ka es laikam nepabeigšu vidusskolu. Es biju tāds ņipras, žīgls, huligāns. Mm-hmm. Un tad mani... Mamma tā kā piespēja tevi saprast. Aizsūtīja, ja? Vai arī liktenis tā salikās, ka mani aizvirzīja uz Ventspili, uz basketbola klubu Ventspils. Mm-hmm. Uz treniņu nometni, un pie tam arī mācīties vidusskolā. Mm-hmm. Tā kā mazāk armijā gandrīz. Mazāk pilsēt, mazāk podi. Varētu teikt arī tā, jā. Tālāk no Rīgas, tālāk no Rīgas, jā, tas bija tāds slidens vecums. Jā, tieši tā. Jā, un tu zini, neskatoties uz to, ka man pēc vārdiem nebija jāmeklē kabatā, un es esmu diezgan atraktīvs, biju arī tad, un man bija grūti iejusties Ventspilī vidusskolā kaut kā tas pirmais tāds. Bet jā, Ventspils? Nu, tu zini, nē, es nezinu, tomēr Jelenpils vienmēr dzīvojas Rīgā, jūties komfortabli un tev iemet diskomfortu okeānā, un tu tāds nedaudz apjūtsies, bet nekas savācos, jā, rīdzinieks, bet bija arī tādas labās puses, katrai medaļai ir zelta puse, toties, rīdzinieks, basketbolists, nu, kaut cik simpatisks, un tagad nokrīt pilspalva, 4 meitenes uz grēju pacelt to pilspalvu. Angļodā palīdz, ja es nesaprotu algebru, bišķi paflirtēju ar skolotājiem, viss ir kārtībā, tā kā bija arī labās puses, un es parādīju sev labi, noslēdzu ilglaicīgu ilgtermiņu līgumu ar basketbola klubu Ventspils, tā sākās man basketbola karjera nopietnā tāda. Mm-hmm. Ventspils, pēc tam Valmiera, Liepāja, un tad noslēdzu karjeru. Mm-hmm. Bet tu jūties tolaik, kad nodarbojas profesionāli ar basketbolu, tas bija tāds tavs sapnis kļūt par basketbolistu, tas jau bija iekšā, tā kā tu biji pilnīgi pārliecināts, ka tā būs tā tava lieta dzīvē. Jā, tu zini, jaunībā tas sapnis bija tāds izteiktāks un varanāks,
protams, es gribēju kļūt par ļoti labu basketbolistu, Michael Jordanu, ja, un Valdi Valteru un tā tālāk, tie tādi utopiskie sapņi. Mm-hmm. Tad, kad tu jau kļūsti nobriedušāks, tad, protams, tu sāc izvērtēt jau ar racionāli. Vai tu kļūsi par Eirolīgas spēlētāju, vai tu paliksi par vidēju latviešu spēlētāju? Otrās līgas spēlētājiem. Kamēr tu jūties fiziski labi, tu turpinās spēlēt, un to es arī darīju. Tas bija principā vienīgais, ko es māku tajā brīdī, es tā domāju. Un es turpināju spēlēt līdz iegūšo te traumu. Jā. Un redz kā, un neatgulos. Un mana 16 gadu karjera, 10 gadu profesionāla karjera, noslēdzās Liepājā. Lūk tā, bet jā, kāda atšķirība starp jaunatni un to laiku, kad es jau biju pieaudzis tāda, ka es biju jaunāks, es to darīju vairāk prieka pēc, es to izbaudīju, man neviens nemaksāja. Un tad, kad jau es spēlēju nopietnāk, es jau to jūtu sev sirdī, ka es to daru dēļ naudas. Un tas vairs vairāk nav labi, ir jādara lietas. Bet par tevi te nāca tā apziņa, ka tā nav tā īstenībā tā īstā karjera un visas lietas notiek likumsakarīgi, lai atvērtu acis varbūt uz kaut ko citu. Un tad tas tavs talants īstenībā, kas tevī slēpās kā raidījumu vadītājam, kurā brīdī tu saprati, uz kur pusi iet tālāk? Tad, kad kurš bija tas lūzumiņš? Tad, kad es dabūju traumu un jau vēlāk jau neatguvos un beidzu savu profesionālo karjeru, tad es biju bezdibenī. Tad jau es nezināju, ka man kaut kas atvērsies, ka tēns pavērsies. Mamma nesūtīja vairs nekur. Nekur nesūtīja, es dzīvoju vienkārši neziņā. Ko vispār darīt tālāk? Mm-hmm. Kam būt? Ko es māku? Tāds psiholoģiskais... Pastrādāju kaut kur citur arī? Paskatījies kaut ko citur? Nē, ne celtniecībā, ne pa konduktoru, ne rimīties, nekur nestrādāju. Es vienkārši laikam baudīju laiku sev, lai arī otrādāk varētu teikt savādāk, tā bija depresija. Tā ir vienīgā reize dzīvē, kad man ir bijusi tāda dziļa depresija, kad es nezināju, ko darīt. Un tad pēkšņi man piezvanīja producents un piedāvāja atbraukt uz castingu basketbola apskatām redzībām. Nu par to, kas notika pēc tam, kad jūs parunājāt, parunāsim pēc dziesmas. Labi. 5. 5 portrets. 7 un 17 minūtes. Jā, klausītāji, atstājām jūs tādas intrigas vietā, tāda intriga parādījās. Jā, Renāram Zeltiņam piezvanīja producenti no Latvijas televīzijas. Kas notika tālāk? Nē, tas bija nedaudz vēlāk. Man piezvanīja producents un uzaicinājās basketbola apskatu. To mēs aizskatījām. Iestudējām jau sarunu. Ēterā palika vēl, ka zvana tur tas, pirms tam. Tomēr vēlāk izrunāsim. Tas teica, nestāsti man neko. Sajuka, producentiem. Jā, atzīmu tajā laikā basketbola apskats un meklēju cilvēku, kurš būtu zinošs. Groza bums spēlē un tajā pašā laikā nebūtu krits. Jā, un tomēr varētu kaut ko salikt tos vārdus kopā. Mm-hmm. Jā, Jančevits Jānis man piezvanīja, es aizbraucu uz kastīgu un man paņēma. Mm-hmm. Tad bija tā kā jākomentē spēles. Nē, pēc nedēļas jau bija mans pirmais stand-ups, es nezināju, kas tas ir, nostāties pret kameru un vairākas reizes tev bija jāstāsta gabaliņi tādi kā redzījuma vadītājiem. Mm-hmm. Jā, nu pirmās reizes bija ļoti grūtas un tieši tāpat kā pēc gada man pirmā tiešraide jau basketbola klubam F Rīga. Nu jau es 3 gadus esmu vadījis šīs tiešraides un tā man karjera pamazām attīstījās. Ar buļ? Jā, ar buļ? Nu jau varētu gan buļi, bet citu Kristīna gatavojoties šīs dienas ēteram atsūtīja man vienu no tiem vefiņiem un tu biji kopā ar buļu. Man bija pārsteigums arī par mūsu ceturtdienas kolēģi jo, no Bulzai. Jo Kaspars parasti ir sabijies, kad Edgars buļs ienāk, viņš uzreiz viņš tāds maziņš, jā, buļs liels, jā. Dabūlis iekšās, un viņš šodien noskatās to video un saprot, ka buļs īstenībā arī tāds labs cilvēks. Nē, Kristīna, tur vispār galīgi gadži gan runā, ne par buļu tiešām, kad arī viņš ir tāds atraktīvi, nu, kā lai saka, teatrāls čalis īstenībā, jo arī viņš tur uz kaut ko tie, kas nav... Ir tikai kompliments Edgaram, man ļoti patīk, ka viņš strādāt, un viņš savā sfērā ir numur viens, un lai tikai attīstās un darbojās, tā kā. Jā, redzi, un tā, turpinājās tā karjera kaut kā zibenīgā ātrumā, man piezvanīja pēc tam vēl viena producente, un uzaicināju uz sekotājiem, uz seka erudīcijas raidījums par Eiropas Savienības kandidātu valstīm. Tur tu arī daudz skolāniem. Es izturēju šo te kastingu, un cik lūdzu. Cilvēki bija? Tu zini, bija Kaža, tas, kurš kopā vienmēr ar Valteru. Nebija viens, bija Gačo, bija... Legante, bija vēl kādi Pustais, varianti, un jā, un es tajā brīdī biju... Wow, Kaža! Kaža un jā, un izkonkurējis ir. Man zvans vakarā 11. un saka, Renār, mēs izvēlējāmies tevi, lai arī Kažam ir lielāka pieredze tajā brīdī, un varbūt arī joprojām ir. Tomēr mēs ticam, ka no tevis varētu būt vairāk action. Mm-hmm. Nu, paldies liels, un jā, un redz mani apbalvoja par šo raidījumu žurnālistikas savienība ar cerību.
Un tas man bija tāds arī, es pat nezināju, ka tāda eksistē. Un... Man pašam bija, man piezinība tāds, wow. Jā, es darīju kā kaut kā bija, tā. Kā tu jūties kameru priekšā? Viens bija sports, kurā tu jūties kā savā laukumā, tu spēji komentēt un darboties, un kā sports žurnālisti strādāja, bet te tev iemet televīzijā tēmā, kas īsti nav tava tēma, vai ne, Eiropas Savienība vada raidījumu. Kāda bija tava pirmie raidījumi, kā tu jūties, kāds bija tavs izjūts? Nu, tā, tas pirmais bija, protams, jaunatklājums. Pirmkārt, sešas kameras, vēl lielais televīzijas krāns un ieraksti divi raidījumi dienā. Tas tā bija jauna pasaules, bija vadījis tiešraides un internetā plosījies, bet nu, tas bija pavisam kaut kas cits. Un arī tēma man nebija tuvu, jo es šajās te zināšanās vēsturē un geogrāfijā neesmu stiprs, bet... Varbūt tas arī viņus pievilka, un tas arī patika, ka es esmu tāds kā tautas nosacītais nezinītis. Parastais, klasiskais latviets. Un tomēr, jā, es šajā redzījumā daudz ko mācījos, man patika, es iepazinos ar ļoti daudz vērtīgiem cilvēkiem, gan žūrijā, gan pašiem vidusskolām. Cik Eiropas Savienībā ir valsts? 27. Es tev tikai prasu, jo tu esi gudrāks. Jā, nu, tu zini, ir tā, ka ir lietas, ko es atceros ļoti labi, un ir lietas, ko es laišu garām. Tas nozīmē to, ka ir informācija, ko es uzsūcu, kas man ir svarīga un kas man nav svarīga. Tas tāpat kā uzprasīt tev kaut kādu lietu, un tu teiksi nē, un tu man atkal savukārt pateiksi lietu, ko tu zini, kas nu, man liekas, wow. Tam, tieši tam. Nu, jā, un tad, jā, šis laiks bija super, man gadījās tiešām ekscelenta komanda, pozitīva gaisotne, jo katru raidījumu, ko es vadu, es vēlos, lai tur būtu. Tas būtu, man ļoti patīk, kā amerikāņi saka, fun. Jā. Tā ir jautrība. Bet tas tu vispār iedvesmojies no Amerikas šiem raidījumu vadītājiem, no visas tās stilistikas, ne? Jā, man, nu, laikam, es iedvesmojos tāpēc, ka tie ir labākie tajā sfērā. Marketings, televīzija, tas, ko viņi dara, vai sākot ar sportu un beidzot ar izklaidi, viņi ir labākie tajā. Un kāpēc, lai es neiedvesmotos un nevis kopētu, bet aizņemtos un mācītos labākās no viņiem. Lietas, tieši tā, es paņem no katra labāko, pat no sliktākā cilvēka var paņemt kaut ko labu. Bet es paturpināšu par to, par tiem sekotājiem. Un vispār, par raidījumiem tu teici, kā tu tur jūties un tā. Es laikam, ir vairākas lietas, vadot raidījumus, kas tev ir jāatrod. Pirmkārt, tev ir jāatrod savs tēls, kāds tu būsi, ar ko tu atšķirsies no citiem. Otrs ir tas, ka es jūtos ļoti dabiski un es neredzu kameras, lai arī, protams, es pieeju pie kameras un saku, es runāju ne ar kameru, bet es jūtu, ka tur aiz kameras ir mani draugi, draudzene, mamma, katrā dzīvoklī sēž divi cilvēki tikai. Tu jūties dabisks. Tu liec tiem cilvēkiem, kas ir uz vietas, jūties tā, kā ne viņi spēlē, bet viņi ir tā kā dzīvoklī kopā ar mani tādā parastā atmosfērā. Tajā pašā laikā es nenolaižos tā, nu, lēti un frivoli, tajā, kā es rīkojos. Un, protams, ka katram raidījumam un vietā ir savs. Un improvizācija, dabiskums, tavs tēls, nu jā, pieredze, atraktivitāte, šis te viss savācās kopā, harisma, ārkārtīgi svarīgi, ko cilvēku uzreiz redz. Un pārliecība, ja tu, jo tu būsi pārliecinātāks un tu iesi un darīsi un ticēsi saviem spēkiem un nedomās, ko domā citi, bet, protams, pēc tam kritiku. Izvērtē konstruktīvo no kritiku, izvērtēs, viss būs no ideāli, tieši tā. Tu pats ļoti piestrādā pie sava tēla, vai ne? Sākot ar vizuālo, beidzot ar vispārējo, šobrīd jau es esmu atbildīgs pret cilvēkiem, pret jauniešiem, pret valsti, es nevaru tā vienkārši darīt to pēc un to un to. Tieši tā. Jā, tieši, es nevaru, zini, stāvēt te un tāds... Sasvīts un netīrs un nezinu, ko pateikt, jā. Multika mani ēļa mašīna. Nu jā. Es, nu, publiska persona, tā, publiska persona. Tieši tā. Un es esmu kaut kā sastruktūrizējis šos šablons, kādam ir jābūt vispār tādam labam vadītājam. Tev jārūpējas par savu izskatu, par... Tu lasi mans jautājums, domā, tu mums priekš. Jā, tu esi rakstīt, jā. Es ar citu māku rakstīt otrā tā kā nu, spoguļu. Labi, nu atbildes, es neprasīšu. Nu labi, kādam ir jābūt labam vadītājam. Nē, nu, protams, kārtīgam. Pirmkārt, harmonija ar sevi, ar... Izturēt pret, ne tikai pret savu fizisko templi, bet arī garīgo sinošam jāgatavojās. Tas ir ļoti svarīgs, aizmirst pateikt, jā. Labākā improvizācija ir gatavošanās, jo tu vairāk būs gatavs, jo tev būs gadījumā kaut kas nobuksēt, būs vieta, kur atspērties tieši tā. Un tā ir kaut kas tāds, kas man liek tā, jā, šis super vadītājs, es pilnīgi redzu, jā. Nu, ja mēs runājam, nezinu, Jānis Skotels, Interes Reštins un tāda tipa vadītāji, viņi ir...
ir atstrādājuši augstākā līmeņa, sevi, jā, tieši tā, augstākā līmeņa vadītāji, vai tie būtu raidījumi, vai pasākumi, vai kur tu izrāžu? Esi mācījies, izņemot dzīves skolu un reālās vides, kurās tu esi ticis iemests, vai tajos izaicinājumos, kuros tu esi piekritis piedalīties? Vai tu ja esi kaut kur mācījies? Jā, ja, mēs, gais... ja tu domā izglītības iestādes un mācības tāks. Es domāju, tāks. Kaut vai pie kāda apie... aktiera aiziet parunāties. Un... Ja runāju, es izstāstīšu arī to, es pabeidzu Ventspils pirmo ģimnāziju, mācījies psiholoģiju, nepabeidzis mācījies Ventspils augstskolā tulkus angļu, arī nesavienoja profesionālo sportu, un tad es mācījos Talsos filiālē turībā reklāmu. Mm-hmm. Jā, pabeidz vienu kursu, nodev bakalauru, bet arī izmainījās autobusu saraksts, un tā kā manā tiesības taisa netika. Jā, autobusu saraksts un tas, jā, vairāk, tu zini, es tā arī neesmu mācījies. Bet priekš tā sava tēla, priekš tā savas tava show biznesa tēla un tā, ko tu dari. Kur, vai tu mācies, vai tu vienkārši sēdi mājās, skaties internetā šovus, vai tu tomēr te pie cilvēkiem runājies un prāsi, kā man labāk teikt, kā man labāk darīt? Kā tu analizē, kā tu kopi sevi? Nevar iedomāties, cik daudz dod dzīvā prakse. Ja man cilvēki prasa, cik daudz tu esi vadījis pasākums. Es pateicoties Ghetto Games un šī te mana... šīs te manas karjeras zibens ātrumam esmu vadījis pat tiešām ļoti daudz, es pat nevaru iedomāties no 300 līdz 500, jo vasarā ir ļoti daudz gadojums, plus vēl korporatīvie pasākumi, raidījumi un tā projām. Šī tā dzīvā pieredze, kas ir neatsverama. Kāda ir pirmā tiešraide un kāda ir trešā gada tiešraide? Mm-hmm. Tas ir ļoti slikts seks salīdzinājumā ar ārkārtīgi superīgi, ja? Tieši mm-hmm. tāpat ar katru šādu te praksi, ar pieredzi, es kļūstu labāks, pārliecinātāks. Un mana iekšējā ambīcija ir kļūt labākajam. Tā es eju uz priekšu, attīstu sevi no dažādiem slāņiem, no veidiem, ja, un tā. Kā tas, ka tu esi publiska persona, esi visu redzams, ietekmējis īstenībā, ir tavu ikdienas dzīvi vai tādu, nu, tu jūties tā kā populārs un tu eji un tu jūties tā kā, tu nāk cilvēki klāt un saka, o, kaut ko vai kaut kā, un ir kaut kas mainījies, vai tu piedomā, bet tā kāds tu esi ikdienā vairāk? Vai kā publiska persona Latvijā, viņi tu var jūsties tikpat brīvi, kā tu jūties pirms tam? Nē, nevar jūsties tik brīvi. Es, protams, ka es teiktu melot, ja es teiktu, ka tā nav, jo tik mazā valstī tas nav iespējams. Ja tavu... Es, man nepatīk vārdi slavens un populārs, man patīk... Tāpēc es viņus neteicu, mēģināju savādāk pateikt. Es pat nezinu, kā lai definēju. Man patīk to, ka cilvēki tevi novērtē pēc taviem darbiem. Mm-hmm. Ja mēs runājam par piemēriem, tad prāta vētri, Mārša Strombergs, nu tāda tipa cilvēki. Un ja kaut ko dari, tu iedvesmo, tu smīdini cilvēkus, viņi tev novērtē. Un tavs atpazīstamības status aug, jo tu strādā tādā vidē, tu strādā televīzijā, radio, tas ir, nu, neiespējami, ka tevi neievēros, nu, neatpazīs. Bet kāds labi, kāds sadzīvo ar savu atpazīstamību? Labi, es sadzīvoju pietiekami labi, es esmu atsaucīgs, es saprotu, ka cilvēki... Mīlestības vēstlītes nemetnienas paskatītē? Tas bija 9. klasē. Tas tā, tu liet, okay. Nē, tagad cilvēki nāk klāt un... uzslavē, izsaka komplimentus vai arī otrādāk nonēvā. Atkarīgs ir tikai veids, kā viņi to dara. Cits ir mazāk adekvāts, cits ir pie pilna prāta vai arī, es domāju, dabiskā veidā. Ja? Es, protams, novērtēju šo te variantu. Pienāk, tu zini, Renār, mēs te esam no Alūksnes, mēs visi ģimenes skatāmies to un to raidījumu vai arī sekojam taviem stulbējiem jautājumiem un tu esi super, tā turpini. Un tas man tiešām, nu, tā kā... Iedvesmo. Tas tiešām, mans vispār atslēgvārds ir iedvesmo. Kāda ir mana misija, ko es daru, tas ir iedvesmot. Es iedvesmošu cilvēkus, lai viņi iedvesmo sevi un citus. Tas ir mans galvenais uzdevums. Tagad mēs esam iedvesmojuši arī Līvu stāstīt ziņas, vai ne? Tas būs pēc brīža. 5 brauc. 5 portrets. No, Kristīne, portretē tālāk. Jā, nu, parunājām ar Renāru Zeltiņu, parunājām par raidījumu vadīšanu, par visu kaut ko parunājām, bet neparunājām par kādu svarīgu tavu dzīves daļu, kas ir Ghetto Family un Ghetto Games. Varbūt pastāst klausītājiem, kas vēl nezina, kā sākās tavs ceļš šajā ģimenē? Tas ir vēsturiski. Mums ir vēl pusstundas stāsti. Mana mamma dzīvo Vārnu ielas republikā. Un tajā brīdī, kad es biju atbraucis ciemos, es vienkārši atpūtos un dzirdēju melodiju, skaņu. Kaut kas nāk no Grīziņkalna. Tā kā man nebija ko darīt, es devos, sekoju skaņai un aizgāju līdz Grīziņkalnam, skatos. Kaut kāds lunapaiks, kaut kas ārprātīgs, tur noteikti ienāk iekšā un Raimunds Elbakens, kuru es zināju no Ventspils internāta laikiem. Viņš tur kādu laiku bija paciemojies pie mums arī, mēģināja
paspēlēju basketbolu un sāku pa mikrofonu man tur aprakstīt, o, Zeltiņš atnāca, un es vienkārši biju, nu, es pazinu viņu un basketbolis, viņš tur jaunā čurpa. Es aizgāju, mūzika, meitenes, basketbols. Domāju, wow, es esmu miris. Wow, wow, kas te notiek, es esmu Hugh Hefners. Tiešām es sajūtos tā, ka es atgriezīšos. Mm-hmm. Un tā ir atkārtīgi forša sajūta priekš viņiem. Tajā brīdī, kad cilvēks atnāk un viņš atgriezīsies, tāpēc, ka viņam patika. Un es atnācu vēlreiz un tieši gadījās situācija. Bet tā meitenēm, dēļ tās atmosfēras? Dēļ vispār dēļ atmosfēras, tā ir atmosfēra, tas, tu kā visas maiņas ir apmierinātas. Un ko tajā Lunaparkā viņi tur darīja? Tu zini, tajā laikā vēl nebija tik advancēta visi, bija tikai mūzika, pie mikrofona Raimonds, visu no daudz cilvēku, dažādi, stilīgi, smaidīgi, katrs tam domām, tāds patīkams virmo aromāts augšā tāds. Es pat nezinu kāds, bet kaut kas vilināja man tur. Un es vienkārši gāju, un Raimonds tajā brīdī bija šķiries no savu otru vadītāju, no Gačo. Mm-hmm. Viņš turpināja savu solo karjeru mūzikā, un es nezinu, es zinu, kāpēc, tāpēc, ka es vadīju basketbolu apskatu. Mm-hmm. Un Raimonds man, protams, piedāvāja pamēģināt kopā novadīt finālu, tikai vienu finālu. Mm-hmm. Mēs novadījām kopā, un plus un mīnus bet geto jau bija tā kā bija jau trīs gadus. Ja. Nē, jau divi gadi bija geto. Mm-hmm. Jau kā radīts un darbojās. Un varbūt tiem klausītājiem, kas nezin, kas jā. Ir geto, jo mēs esam pieraduši zināt, geto kas games, ir geto. Jā, kas geto ir geto games, varbūt pāris vārdos. Lielākā iela kultūras jaunieši tāda kā sporta projekts kustība Baltijā. Mm-hmm. Cilvēki sporto, divi vadītāji, kā nu kurā sporta veidā un skan mūzika, sports, principā jūs iesaistat jauniešus, liekat viņiem nodarboties ar kaut ko foršu, kas nav sēdēšana pie datora. Jā, tieši tā, un... kas nav bezdarbības, sliktas lietas. Tad ir vairāk iela tāda sporta veida. Iela sporta veida. Streetballiņš. Jā, basketbols, futbols, floorballs, dejas, ekstrēmē sporta veida. Nu, tad tā viss sākās ar finālu. Jā, un tad plus mīnus sagāja kopā. Jo mēs esam ārkārtīgi dažādi. Tā pašā laikā mums ļoti daudz kur sakrīt. Tad bija love. Bija tāda tā kā draugu, jā, love. Un viņš man piedāvāja nākamajā vasarā jau uz pilnu slodzi. Noslogot mani visā Geto Games sezonā. Un... Wow, un te visu esmu, es jau vadu jau trīs gadus, jau ceturto, un esmu super apmierināts, jo Raimonds man ir devis ļoti daudz ko, un es savukārt Geto Games, un mēs viens otru kompensējam. Mm-hmm, bet tu ne tikai, arī tur ne tikai komentēs spēles, bet arī tur mēs varam redzēt dažādas video izgriezumus ar dažādām kolorītām un personībiņām. Kā tev ir? Es vienmēr skatos un es tā apbrīnoju. Tu atrod kādu kolorītu čali, ja, kurš tur forši dejo, tu ar viņu tur uzdejo kameru priekšā, tad tu ar viņu aprunājies. Kā tu atrod to kontaktu ar tiem cilvēkiem? Es pats grūti, man pašam grūti atklāt. Kurš bija pirmais tās kolorītais čalus? Pats pirmais, es godu vārds neatceros. Es tikai zinu to, ka ir bijuši ļoti daudz. Ir bijis Gintiņš, Benedikts, Alfreds, tikko Staņislavs, Krāslavā un tā un tā projām. Gintiņš. Tik daudz. Tu šie te... neko nezini, tu šito neesi redzējis. Gintiņš. Ir ļoti daudz šie te personāži. Un es jūtu, ka tas cilvēks ir neordinārs un kaut kas viņai, viņš ir saudabīgs, viņš ir īpatns varbūt pat. Un viss lielāko daļu no viņiem es atrodu, protams, reģionos. Mm-hmm. Ārpus Latvijas bet tā labā lieta, ko es gribēju arī teikt, tā kā uzteikt, vai kā tu šos cilvēkus nepadari smieklīgus vai apsmējams, vai kā ļauni tu ļoti pozitīvi attiecies par to viņu īpatnību vai saudabību un tu liet cilvēkiem pasmēdīt un īstenībā jauniešiem tiem, kas pārsvērt tavu autori, tā kā novērtēt, ka tie cilvēki dažādi, kad ir jāpieņem viņu. Tas arī, man liekas, tu ļoti precīzi saliks šos te uzsvars, kas arī man iekšā ir, ka esmu pēc, vispār, es eju ar labu, ja? Mm-hmm. Es mēģinu parādīt nevis, ka es ienīstu šo cilvēku vai apsmēju viņu, bet lai viņš parāda par... Lai, es viņu tikai intervēju. Es viņu intervēju, lai viņš pats runā un tur ir tas smieklīgais, tur ir tas jautrais, tur tas interesantais, cik mēs esam dažādi parādīt, ka jā, viens ir tāds un viņam paskaties kādu vārdu krājumu ir un tur ir mūzikas mašīna un vienam ir jātakam nemetās un godināts un katram ir šis kaut kāds savs šarms un kolorīts, savu tādu jā, podziņa, odziņa. Kas viņam piemīt, un es esmu tikai kā instruments. Ar Jēkabpils bosiem ir tieši tas pats. Jā. Es neko nemēģinu tagad, o, kāds tāds tas puika vai tas, tas ir tas arī, kas ir geto games. Mēs nevērtējam ne uzvārdus, ne ticības, ne rases. Nevērtēt vīri pēc cepurs, vai ne? Absolūti, ne meiteni pēc matkrās. Mums patīk cilvēki, vienalga kāds tas būtu. Citi jaunieši to sauc, ka es piedaros, es sauc, ka tas vienkārši... Vienkārši, es pat nezinu. Patīkam izklaidējis, domāju. Jā, es tādu jautu interviju tādu. Un jo vairāk es ceļoju par šiem reģioniem, jo vairāk man
izplēst šis skats. Kāda ir sajūta pēc šīs vasaras, kā iet reģionos Latvijā, jo daudziem, un arī man liekas, aizbraucot uz vienu vai otru Latvijas pilsētu, liekas, ka tāds tukšumiņš iestājies, bet kā tev pēc šīs vasaras GTO Games? Nu, ne tikai pēc šīs, bet manuprāt, ar katru vasaru arī paliek lielāks tukšumiņš. Paliek ar vien lielāks tukšumiņš, jo mēs braucam ne tikai uz tādām raidījumu veidot par kā piepildīt par Latviju. Tukšumiņiem. Vai ir vienkārši esmu trenārs Zoltiņš raidījumā tukšums. Un meklēju tukšums un rādīju tukšums. Un es stāvu valkā un nevien nav. Jā, tad citu valkā radās. Tereiz bija un rieddaku dokumentāli kadri tereiz bija. Jā, tā mēs tikai smējamies, bet tas īstenībā ir ritīgi bēdīgi. Jā, protams, un to es arī jūtu, lai arī gan Rīgā iet labi cilvēkiem, gan slikti, gan arī tur iet kādam labāk, gan sliktāk, bet kopumā tomēr iet slikti, un man gribās palīdzēt tajā brīdī, kad es tur esmu, vismaz ar kaut ko uzmudrināt, nointervēt, kad tad vēl kāds atbrauks un viņu intervēs, kaut ko iedot viņam tur puiki, čigāni bērni bija Krāslavā, un kur paprasīja man brilles, un es viņiem atdevu savas brilles, un es viņus nointervēju, un saprot, tāda sajūta ir. Baigi, bet tajā pašā laikā katrā vietiņā ir kaut kas foršs, mēs braucām no Krāslavas, manuprāt, tas bija. Mēs iebraucām Līvānos un paēdām picu pie viena itāļa, kurš Līvānos cep picu, un arī forši, arī tāda sajūtas, un nekad neizbraucot no Rīgas, un nemaz neuzzinās, ka tāda. Geto Games man dod šo te iespēju, dod mums iespēju paceļot un paskatīties, kā tad citi dzīvo, kā citi sporto, kas notiek. Nu jā, un diemžēl ir tukšumiņš. Es nezinu, kad mēs aizpildīsim šo tukšumiņu atkal. Tā, nu skumi tas ir. Bet šodien uz interviju aicināju tevi tāpēc, kā tu esi pametis vismaz uz kādu brīdi 5LV kolektīvu. Un tie, kas klausītāji vēl nezināja, tagad zinās, Renārs Zeltiņa labirints ir devies citos labirintos šobrīd. Un nu pastāsti, uz kādiem medību laukiem tad tu mums tagad esi aizdevies? Un vai tu būsi atpakaļ? Atpakaļ kur? Šeit. Atpakaļ šeit. Tas ir labs ir jautājums. Šeit. Es esmu atpakaļ šoreiz šajā pusē, bet jautājums par labirintu. Tā bija jautra sezona, man bija ļoti patīkami. Paldies 5LV par iespēju. Redzēsim, vai es būšu labirintā, vai es būšu 5LV. Manīsim, bet kāpēc es esmu devies prom? Jo tuvojas rudens lielā televīzijas sezona. Un katru gadu man kaut kas uzpeld, un šoreiz es pats esmu... Un tu, kad tu esi simpātisks, izdomāji labāk, ka tev redz televizorā, nevis klausās rādio. Man vispār labāk patīk iet kadrā. Šajā gadījumā tā ir abi divi, Tu jau mums, viņam klausītāji, bija raidrīts, jā, Renāram, vismaz divas kameras bija minimums ar šo interviju. Jā, man bija raidrs, lūdzu sagādāja divas, un varbūt kāds lētā vēl kaut kur. Bet, principā, jā, man patīk sapucēties un iet kadrā labāk. Radio ir labi attīst citas lietas, kas man palīdzēja. Un es, jā, un man būs jauns raidījums, šovs Latvijas televīzijā. Tas sāksies 17. oktobrī pēc panorāmas un sauksies Vakars ar Renāru Zeltiņu. Katru dienu taču nē, raidījumu. Katru piekdienu. Katru piekdienu. 9 raidījumi, jā. Nu, tad redz, mēs... Pagaist, tu aizstāsti vēl, kas tur būs. Nu, tu atklāsi mums, viņš jau man pabrīdināja, tāpēc jau es neprasu, viņš jau man pabrīdinājis, tev neko neteikšu. Bet es varu pateikt tikai to, ka... Varbūt man viņš atklās. Ā, Mauriņam, labi pēkšņi. Zin kā, Renāra, mikrofonu ir izslēgts. Renāra, sirds palika mīksts. Mēs parunāsim. Es atklāšu tikai to, ka šāda tipa raidījuma žanrā pasaulē ir, bet Latvijā mēs būsim pirmie pionieri, es un mana komanda, kas kaut ko tādu mēģinās darīt. Tad pastāsti, varbūt, kas šis raidījums nebūs? Kas nebūs? Tas nebūs. Mēģināsim pēc izslēgšanas metodas. Jā, izslēgšanas metodas, tad jā, šis raidījums nebūs? Tas raidījums nebūs pavāru šovs vai raidījums, tas Liko nebūs necet. Par erudīciju, tas nebūs jauniešu raidījums, bet tajā pašā laikā, jebkurā brīdī kaut kas skatīties. No šī raidījuma var parādīties. Tātad es zinu, raidījums būs par dzīvniekiem, zikā, kas seko visādiem tur krokodīliem. Nē, ka bija tas stīvs, tas krokodīls. Nu jā, tas mednieks krokodīls. Tu medīsi krokodīlus? Jā, arī. Jā, ļoti labi. Bet tie krokodīli, nu ne jau Latvijā. Tas būs tā kā saistīts ar ārzemēm, vai ne? Tas būs saistīts ar visu. Ar visu, gan ar Latviju, gan ar pasauli, ar visu neko. Jā. Kādā ziņā, sekojot līdzi maniem personīgajiem akauntiem vai kontiem sociālos tīklos un drīz sekos informāciju un tad arī vairāk uzvērsim. Skaties, ka pie rādio doma laukumā pēc intervijas nesāku sekot arī uz mājām. Nu, ja domājies, cik interesanti būtu, ja nebūtu Twitterī sekotāji, bet tā ir reāli. Bet reāli. Viņš staigā visu laiku līdzi. Kad ir ārā te koridorī, tie stāv pie studijas. 3000 tev izdevums, tev 3000 seko. Iet lai mājām, tu iznāc Ies, mēs jau esam noguruši tev sekot, nu atļauj bišu pasēdēt. Ejam dziesmā.
pieci, brauc! Kā jau bez 9 minūtēm 8, 8 Skalas, Bormanis un vakar kvartāls. Spēsim arī dabas raidījumi, bet vēl pagaidām... Vēl pagaidām mēs ar Renāru Zeltiņu esam te hello, hello. Nu, esam nonākuši raidījuma galotnē. Un raidījuma galotnīte ir vienmēr tāda pavieglāk un esam nopietni parunājušies. Nav tā kā labirintā tur uzdevumi. Jā, jo viss bija ļoti nopietni. Un tā... Tagad mēs zvanīsim viens. Tagad mēs zvanīsim. Es domāju, tagad Zeltiņš aizgāja. Ai, nošpikošu to viņu fišku vienkārši. Renā, reka mans telefons, nezvanīsim. Nevienam man nav kredīta. Bet mums parasti nobeigumā ir tāda turbo jautājumu sekcija, prognožu sekcija un nepabeigto teikumu sekcija. Un sāksim ar turbo sekciju. Mm-hmm. Ja? Tā kā uzdošu tev jautājumus, pieci tevi tā kā uz viņiem veikli jāatbild, jo turbo jautājumu pasaka priekšā, kas tie būs par jautājumiem. Mm-hmm. Nu, vārts turbo tieši, jā. Tātad, pirmais jautājums, Pētera dzīve vai suņu būda? Pētera dzīve. Kakao vai smūtīs? Kakao. TV vai radio? TV. Kurps vai botas? Botas. Bet kurps arī patīk. Kurps arī patīk? Jā. Labi, daislidošana vai modernās dejas? Modernās dejas. Kāpēc? Jo es nemāku slidot. Ā, jo tu nemāku, bet jā. Skatīties? Skatīties daislidošana. Daislidošana, jā, ne? Es jā, domāju, labāk, modernās dejas ir tur... Modernās dejas ir daislidošana. Bet paga modernās dejas, tu tā kā šķiltu, ņem to lauku. Es tā kā, es jā. Zinu to drēbi, jā, es kā saku, jā, jūtu šito šteli. Ko tu esi dejojis? Esmu dejojis kādreiz modernās dejas, bet tad vidusskolas laikā es piedalījos dažādos deju konkursos, nakts lokālos, un esmu uzvarējis pat... Ko jau tā kādā lāk? Nē, neko, tad es jau kurzi pa kurzem, kā saku. Kurzem skatlā mālēs. Jā, šeptējos. Nu jā, tā kā, bet nu, ar mana dejošana tādās nav problēma, man ir problēmas ar lakstīgalu. Nākamreiz, kad būs Latvijā šos dejo ar zvaigzni, tad noteikti tev var ņemt. Veidot, var mani tagad ņemt. Tagad jau ņems, tagad viņš jau slavans. Slavans. Vēl dejot. Ejam tālāk pie tām prognozēm. Mums tie slavanie vārdi nepatīk. Prognozes. Tātad pirmā prognoze. Ko Kaspars Mauriņš šovakar ēdīs vakariņās? Kaspars Mauriņš ēdīs... Es domāju, ka kartupeļ pankūks ar bruklinēm, augsto zupiņu ar dilēm un piedzers kompotu ar avenēm un kazenēm. Jā, es nezinu, ieres. Kāpēc, tāpēc, ka tās ir vieglās tāds. Viņš lēdīs uz laukiem. Ieras, mans komplekts vakarā. Komplekts vakarā, komplekts vakarā. Viņš parasti uz XL iet, kur tad, nu, protams. Jā, nu, kur tad tur kartupeļ pankūks? Klausies otrā prognoze, kad apprecēsies Justins Bībers, nu, apnicis lasīt, katru dienu lasu, ko viņš tikai nevāra, viņam vajag apprecēties, es domāju. Tas čals ir pietiekam talantīgs, bet nav sakars, protams, ar precībām. Nu, duls puika ir, es teikšu tā. Izdzīvo šo, es domāju, kaut kādi nu, prognozīt, 24, es domāju, ka kāds no tiem mazajiem mašajiem, tiem kurkulīšiem hopsiņā ieskries un tad būs jāprecās. Aha, tā kā man nav ieskries, mēs jau tev zinām, tā kā gadījies. Nu jā, kaut kas, varbūt, kaut kas tur ir, jā, neoficāli, bet nu, 24 labi. Kaut kur. Trešā prognoze, kad Guntim Vefiņam piedzīmes bērns? Guntim Vefiņam... Ir jau varbūt, es nezinu, nevarēja atrast internetā neko. Nu, kad Guns Vefiņš noklausīsies šo tad dziesmu, ja, to piedzimis bērns, tad varbūt arī viņam piedzimis. Bet varbūt, jā. Lai Dons aizbrauc viņu uzspēlē. Es domāju, ka Donam ir jāsteikās. Tad meditācija Vefiņam 77, Guns Vefiņš ja, atgriezīsies, es domāju, tikai pēc jaunā gada. Jo, nu, līdz ar to, ka man būs šaus, es laikam tad... Bet tu jau esi Renāra daļai... Zeltiņš, kāds tev sakars ar Guntu Vefiņu? Esam pazīstam. Ai, jūs esat. Mēs esam vieno labākiem draugiem. Viņš nav tavs vecais tēvs, visu laiku gribētu uzprasīt. Nē. Viņš man ir labs draugs. Jā. Jā, viņš man ir es mans senseis, dzīves skolotājs. Nē. Viņš šobrīd īstenībā ir ceļojumā atkal. Viņš katru, jā, viņš vasarās, līdz rudenim brauc. Viņš taisim, sakrāja naudu un leži. Mozambikā šobrīd. Mozambikā. Labi, nu piektā prognoze, vai valsts prezidenta Andra Bērziņa pārvēlēs uz otro termiņu? Domāju, ka nē. Neprasīšu, kāpēc. Labi. Tāpēc pabeigsi nākamos 5 teikumus un būsi brīvs un iespiesi 30 tūkstošu sekotājiem doma laukumā. Kad man piedzimis bērns? Man nemaz nevar piedzimt, protams, bet nu... Nē, es jau gribēju uzdot to jautājumu, bet iepriekšējā raidījumā man prasīja šips, ja es nevaru prasīt katrā raidījumā visiem vien to pašu. Nu, kad tev piedzimis, tad ja tu pats gribi izstāstīt lāsmai. Teiksim, mums, jā, drīz, es domāju. Nu, drīz, kas ir drīz, nu, divi gadi es dodu. Paga tik ilgi, tu gadi? Nē. Tātad, ja vienāds Zeltiņš kā es saka, nu, drīz, tas nozīmē divi gadi. Ejo, tiekamies kafēdītā. Jā, tiekamies drīz. Vai tu nāks pie mums tur strādāt? Jā, drīz. Labi, tad pabeidz tos teikums. Pirmais teikums, kas jānobeidz, ir, kad man būs 70. Es joprojām būšu tāds pats kā tagad.
Labi. Tas nozīmē, es neizskatīšos, bet nu, es būšu tās pats jautrs. Es būšu tas vecais, kas čakarē jaunos. Iešu pretī un došu roku, un viņš man dos un es savu šokšā. Reālais vepiņš. Jā, es būšu. Sliktais ops būšu. Slikta? Jā, tas jā. Ir labi. Obama šodien bija Igaunijā, nevis Latvijā, jo... Jo viņam bija vizīte paredzēta Igaunijā, viņš runāja par šo te Krievijas-Ukrainas krīzi, un es domāju, ka viņš kaut kad paviesosies arī... Tavā šovā? Obligāti, tas ir, jā. Es domāju, ka jā. Tas varētu būt tās augstākais mērķis? Tas būtu augstākais mērķis, ko vispār varam iedomāties. Nu, teiksim, vispār kāds no tāda ranga cilvēkiem paviesotās manā šovā. Tas būtu. Ko tu darītu tad? Nu, labirintā, es domāju. Ko tu darīt? Obama labirintā. Jā, nu, ko tu darītu ar Obama labirintā? Liktu olas ēst. Mēs runātu latviski, mēs noteikti parunātu par krīzi, bet varbūt ne tik daudz, mēs noteikti veidot kāds atskaņas Obama panorāma. Vispār runājot par to, par labirintu vēl, kur tu ņem, nu, kā tu domā tās idejas, nu, tos uzdevumus? Man vienmēr ir gribējies to te uzjautāt. Nu, dzemdē kaut ko. Nu, piemēram, Siksnam, Žoržam Siksnam uzprasīt, lai noraksturo Siksnas, piemēram. Nu, tu, nu, godīgi sakot. Zeltiņam, lai zelta noraksturo. Tu teici, ka tu gatavojies. Jā, es ļoti gatavojies. Kur nozīmē gatavojies? Tu apsēdies, skaties uz Žoržu Siksnas bildu, domā, tā, ko es viņam varētu likt izdarīt? Nu, kā tas notiek? Tieši tā arī notiek. Pirmkārt, cilvēki domā, varbūt, ka kā 10 cilvēku grupa gatavojās labirintam. Nē, tas bija, es biju viens, es tā neceļu sevi, bet vienkārši es stāstu, kā ir. Es gatavojos viens, es mēģinu adaptēties, kas tad ir šis te cilvēks, kāda ir viņa profesija, ko es varētu ap viņu apdomāt, nu, kā skaidrs. Izveidot. Un tādā veidā es domāju. Tu meditē uz viņu. Es mēģināju. Ir vienkārši ir likumi kā es to varu darīt. Man pastāstīja tādus likumus, kā var rast ideju, kā būt kreatīvam. Kurš tev pastāstīja? Gats Murnieks, Nacionālās bibliotekas radošais direktors. Nu, jau pabeidz atklāšanu, būs manā jaunajā šovā mans galvenais redaktors un satura veidotājs. Skaisti. Nu, redzi, gaidīsim, puiši, labs iespēja alā raidījums ir galā, gaidīsim tavu jauno raidījumu. Saku tev lielu paldies un tad uz tikšanos. Uz tikšanos, paldies, liels, ka uzaicinājāt, es novēlu jums veiksmi, un tad jau tiekamies kādā. Nakts lokālā. Nakts lokālā. Labi apetīt, Mauriņ, vēl tās pankūkas. Renārs Zeltiņš bija te pie Kristīnas, Kaspars, Mauriņ, Čerbīte, un mēs tiekamies rīt 5. Tu klausies 5 LV.